Šīs dienas ceļazīme – kas ir brīvība? Katrai dzīvei nepieciešama brīvība, lai dzīve varētu atplaukt. Un arī totalitārā valstī brīvība meklē sev dzīves telpu un brīvu vietu. Šodien daudzi cilvēki jauc brīvību ar labklājību. Taču brīvībai nav nekā kopīga, ne ar ātrām automašīnām un ceļojumiem pa pasauli, ne ar ekstravagantu dzīvokļa iekārtu un smalku draugu aprindām. Var būt, ka viens otrs no šiem faktoriem drīzāk ir kavēklis patiesai brīvībai. Brīvība nozīmē dzīvi bez bailēm. Iztikt šodien ar to, kas šodien ir. Prast priecāties arī par sīkumiem. Katrā cilvēkā saskatīt vērtību, ko radīs Dievs. Prast arī atteikties. Iet pašam savu ceļu. Uzticēties dzīvei. Debes Tēvs, mēs atkal piedzīvojam jaunu žēlastības dienu. Vai mēs esam brīvi cilvēki? Vai mēs darīsim šajā dienā to, ko vēlēsimies? Varbūt viena daļa no mums tā arī raugās uz brīvību, ka brīvība nozīmē darīt visu, ko gribam. Tas ir labs jautājums. Kas ir brīvība? Kā mēs to saprotam? Un vai paši sevi vērtējam kā brīvus cilvēkus? Brīvība mums katram ir nepieciešama. Un tā tiešām ir, ka daudzi no mums brīvību meklē labklājībā. Jo šķiet, ka tieši tad, kad mums būs daudz naudas, kad būsim turīgi, tad gan varēsim darīt visu, kas vien ienāks prātā, visu, ko vien vēlamies. Tie ir zināmi māņi. Tā mēs savā ziņā fantazējam par dzīvi, par likteni, par brīvību. Taču bieži vien notiek otrādi. Jo lielāka ir mūsu labklājība, jo vairāk mantu un vairāk naudas, jo nebrīvāki mēs esam, jo vairāk pienākumu, rūpju un raižu saistībā ar savu labklājību. Brīvība nozīmē dzīvot bez bailēm. Un tādēļ ir vērts šodien sev pajautāt, no kā es baidos? No kāda veida bailēm man vajadzētu atbrīvoties, lai es beidzot būtu brīvs? Brīvība nozīmē iztikt šodien ar to, kas šodien ir pieejams. Ir labi sev pajautāt, kā man pietrūkst? Kas tiešām manā dzīvē ir tāds, bez kā es nevaru nekādi iztikt, un kas šodien man nav pieejams? Brīvība nozīmē prast priecāties arī par sīkumiem. Ir labi sev pajautāt, kādēļ es neprotu priecāties, kā man pietrūkst pilnai laimei, kādēļ nespēju ieraudzīt prieku tajā, kas jau man ir, jau šajā brīdī, šeit un tagad.
Brīvība nozīmē katrā cilvēkā saskatīt vērtību, ko es radīju tu, kungs. Un tad ir vērts sev jautāt, vai tu, Dievs, radi labo un vērtīgo? Un ja tā, kādēļ mēs to nesaskatām? Kādēļ mēs to neredzam, nepamanām sev apkārt? Brīvība nozīmē prast arī atteikties. Tas ir labs jautājums. Ko man nevajag? Kā manā dzīvē ir tik daudz, ka no tā vajadzētu tikt vaļā? Atteikties. Varbūt tie ir kādi pārdzīvojumi, varbūt kādas negatīvas emocijas, varbūt kāds iekšējs aizvainojums, varbūt muļķīgi uzskati un mājticība, varbūt daudz nevajadzīgu krāmu un lietu. No kā man jāatsakās, ko man vairs nevajag? Brīvība nozīmē iet pašam savu ceļu. Jā, kurp ved mans ceļš? Ne citu cilvēku ceļš, bet tieši manējais. Kur tieši es vēlos nokļūt? Kas ir manas dzīves galamērķis? Brīvība nozīmē uzticēties dzīvei. Mums atliek, kungs, tikai lūgt. Māci mums uzticēties. Māci mums uzticēties dzīvei un tev. Paļauties uz tavu klātbūtni. Paļauties, ka tavā tuvumā brīvība ir viss, kas mums ir nepieciešams, jo visu vajadzīgo dzīvei tu mums sniedz un dod. Tu par mums rūpējies un gādā, un mēs varam tikai par to pateikties un priecāties un baudīt brīvību. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.